Jau no 22. jūlija vakara Jāņa Norviļa Madonas mūzikas skola tiek apdzīvota ar jaunajiem komponistiem un viņu meistardarbnīcu vadītājiem. Kā atzīst meistardarbnīcu vadītāji, šī ir lieliska iespēja jaunajiem komponistiem iedvesmoties, gūt pieredzi un apmainīties ar idejām. Es ļoti labi atceros, kā es pati sāku, un nav iespējas ar citiem apmainīties, kuri ar tādām pašām problēmām cīnās vai nodarbojās, tad arī var pazaudēt iedvesmu vai vēlmi darboties. Jo tas jau ļoti vienalga ļoti, ļoti introverts process, kurā pārsvarā komponists sēž viens pats un viņa galvā notiek. Tas viss diezgan maz tāda apmaiņas ar līdz cilvēkiem. Nav pārāk daudz, teiksim, arī būtībā situācija viņiem, kopā būtībā savākties par kaut kādām aktuālām tēmām, teiksim, būtībā diskutēt, arī padalīties viedokļiem. Un, teiksim, tas ir, man tā liekas, ārkārtīgi labs un arī būtībā formāts, kā to tā kā risināt. Un, teiksim, arī no, es personīgi, kad es jaunāks biju, es tieši no teiksim, būtībā šāda veida pasākumiem iegūtu ārkārtīgi daudz, gan tā kā iedvesmas, gan arī kaut kādu veidu būtībā profesionālu nu, tā kā inputu. Tāpēc es tā domāju, ka nu, tas ir ļoti, ļoti vērtīga iespēja. Šogad Latviešu mūzikas svētku ietveros meistardarbnīcās piedalās 9 jaunie komponisti, kas turpmāko 10 dienu laikā strādās pie savu skaņdarbu pilnveidošanas. Viņiem tas uzdevums ir sakomponēt skaņdarbu, tādu gandrīz pabeigt, bet vēl nepabeigt, ar ko viņi ierodas Madonā. Un tad mēs ar klašu vadītāju vadībā šie skaņdarbi tiek vēl noslīpēt, pieslīpēt, izrunāt, varbūt rastas kādas jaunas idejas. Radoša atmosfēra, eksperimenti un īsto skaņu meklējumi līdz pat 1. augustam vienos gan jaunos, gan pieredzējušākos komponistus un mūziķus. Rakstīt jau var visur, bet tad, kad jūs visi esat kopā, tad tā ir pilnīgi cita lieta. Turklāt te vēl visu laiku ir tā kaut kādu nu, svētku tā klātbūtni, un tad liekas, ka viss ir tā pacilāt ļoti. Savukārt, sākot ar sestdienu, arī citiem interesantiem būs iespēja apmeklēt gan Edgara Raginska vadīto iepazīšanos ar šī gada meistardarbnīcu vadītājiem Rūtu Paideru un Jāni Petraškēviču, gan dažādus koncertus.